Ieslēdzam varavīksni, izslēdzam varavīksni un ieslēdzam mēnesi. Lelle noplikšķina acis un ieslēdz bildi uz pasauli. Izslēdzam pasauli, ieslēdzam mīlestību. Tā savā pirmajā izstādē fotogrāfi spēlējas ar fotomirkļiem un rada iespēju paskatīties uz pasauli citādāk nekā ierasts. Lēne ir tā, ka Sokrāts teica, ka viņš ir tā kā vecmāte. Viņš, pieņemot dzemdības, jeb liekot cilvēkiem dzemdēt idejas. Man liekas, ka tu arī esi tā kā vecmāte. Šī ir pasniedzējs Lēnas Gustovskas 3. grupas fotomācekļu Ziemassvētku atskaites izstāde. Tāda jau tradicionāli tiek rīkota, kad darba autori fotografēt mācījušies pusgadu. Es viņiem iemācu kompozīciju un visu par slēdžu ātrumiem un diafragām un tādām lietām, protams, iemācu, bet to izdara 3 mēnešos. Un pēc tam es strādāju pie tā fotogrāfijas ieraudzīšanas procesa, kas nemaz tik viegls nav. Es neiemācu fotografēt, bet es iemācu ieraudzīt fotogrāfiju. Man būtiskākais ir tas, kas katrā cilvēkā ir iekšā, tas radošais un mākslinieckais. Līdz es atnācu šeit, es zināju, ka es māku tikai tehniski nospiest fotoaparātam slēdzi. Bet es nezināju to, cik daudz es ko nezinu par dzīļumu, par zelta griezumu. Izstādē dots nosaukums slēdzis. Katrs, kura darbs tagad atrodas fotostudijā pie sienas, meklēja tam atbilstošu stāstu, ko atainot fotogrāfijā. Uzdevums bija nojaust, ko domā slēdzis un atklāt to skatītājam. Tā tapa dažādi fotostāsti. Mums bija interesanti paskatīties, kas var saslēgties. Ieslēdzās ugunsdzēsēju sarkanais un koki nokrāsojās. Ieslēdzam mēnesi, ieslēdzam klavieres, kaķi ieslēdzam miegā un kas murrā. Lai taptu skaista fotogrāfija, tam jāvelta daudz laika un jānoķer īstais mirklis. Tādēļ fotomākslas apguvē neiztrūkstoša sastāvdaļa ir mājas darbi. Bet kā jau pie studentiem, nevienmēr visiem izdevies uzdoto izpildīt. Piemēram, Aivars Sebešs atzīst, ka šī iemesla dēļ viņa darba izstādē neesot. Man patīk, interesē. Bet slings tos mājas darbus, kā viņas smējās, es nepildīju. Es tāds klausījos, man patīk atmosfēra, cilvēki, skatīties. Es pat baidos, ka tas slēdzis nostrādās arī uz manas skaudību. Es arī sākšu kaut ko darīt turpāk. Mājas darbi katru nedēļu, kas ir bijuši ļoti dažādi, ko ar ļoti lielu patiku var darīt un ar sajūsmu, kas visai nedēļai ir tāds ļoti jauks sajūta līmenis. Un ir tādi, kas prasa piespiešanos un tev mobilizē. Katrā gadījumā tas ir zināms ritms, kas tikai bagātina un dara tev tādu gaišāku, redzīgāku. Neviens vien atzina, ka šo kursu galvenais uzdevums ir citādākais skatījums uz fotogrāfiju. Es personīgi kritiskāts tīrīju datoru un šķiroju, kur bija mans foto un jau trešdaļa esmu izmetus laukā no vecajām bildēm, kur es pie, es zem. Man patīk ieraudzīt. Bet nevienmēr es protu to, ko es ieraugu fotogrāfijā dabūt. Bet te paver skatu vēl vairāk ieraudzīt to, kas mums visapkārt ir. To, ko varbūt ikdienā bez aparāta staigājot līdz šim tā kā neredzējām. Fotografēšanu šīs grupas dalībnieki turpinās apgūt līdz maijam. Tad Kuldīgas mākslas namā būs skatām viņu 2. kursa noslēguma fotoizstāde. Jolanta Hercenberga, Elvija Streifelds, Ieva Benefeldes, Grundas televīzija.